Un gribēt interesantu faktu par mani? Es tevi ļoti gaidu. The myth, the one and only, the legend, yo! Es zinu. Un šodien ir piektdiena. A, ko tu? Jā, jūs arī apņem līdzi. Čau visiem! Tā, lieta tāda. Man līdz 4 kaut kādā veidā jāuztais vlogs un ir jau puķi 2. Jo tieši apmēram ap 4 es došos un filmēšu sādas lietiņas citas. Un man īsti vakardien nesanāca ievlogot, ko es vakardien teicu, ka es uztaisīšu vienu vlogu no rīta, pēc tam pat dienu uztaisīšu vēl vienu. Bet es uztaisīju to vlogu, mazliet pasēdēju mājās un nejauši aizmigu. Tas ir complicated, bet nu interesanti tādā ziņā. Tā, jā, es tikko nesen saņēmu ziņu, ka no Alūksnes pasūtījums ir iepienācis un ļoti visi forši patīk, tā kā man prieks par to. Lai nu kā. Mēs varētu vēlāk tūliņ aizbraukt, ieķert kādu kafiju pie Imantiņa. Tūliņ arī aizbrauc pakaļ mammai uz skolu un jāzina mājās. Plus, mēs pēc tam ar mammu vēl brauksim uz Rīgu. Tā kā šodien ir daudz, kas jādara, bet vakardien nebija ko darīt. Un that's kind of shit, jo man šodien nav īsti vlogs uztaisīts, nekāds. Bet vaig. Es pieļauju domu, ka tā kā ir ieplānots vēl braukt vēlāk uz Čekavu un filmēt turkdienu video, es pieļauju domu, ka es ņemšu līdzi datoru un vēl tur pa ceļam taisīšu šo video. Tā kā, jā, šī būs tāda interesanta diena. Oh! Un gribiet interesantu faktu par mani? Man šodien ir 5 gadu stāšu ar mašīnu. Ko? 5 gadu? Tā kā, what? Jau 5 gadus man ir tiesības? Un vēl, mēs sasniedzām 300 sekotājus. What do you mean? Ko mēs šodien neram? 300 sekotājs, what? Un mēs joprojām augam? What? Tā kā, amazing! Tā kā, liels paldies par visiem skatītājiem, kas skatās un spiež to patīk pogu un vispārējo un dalās. Tas tā kā ir, like, dream come true, like... Patīkama sajūta, noteikti patīkama sajūta. Un kas vēl bija, ko es vēl gribēju teikt? Ko es vēl gribēju teikt? Blablabla. Runājāju par to matu noskūšanu, vai ne? Mēs neuztaisījām dīlu tādu līdz galam, tā kā... Par tiem 1000 laikiem, tā kā, ja jūs tur sasniegsiet viņu, tad, nu, pagaidu, tas tā nestrādā, pagaidu, zin kā, es uztaisīšu vienu konkrētu video, tā kā, ja jūs tik ļoti gribēt, lai es to izdaru par to, un ja jūs tiešām sasniegsiet, tad I will do it, tikai pēc 31. oktobra, jo, vispār, runājot par 31. oktobra, mums būs 2 koncerti burām, es tevi ļoti gaidu 31. oktobrī Ulbrakas jaunajā koncertzālē, kultūras namā, es nezinu, kā lai to nosauc, neatceros, kā viņš tur saucās, bet es tev gaidu 31. oktobrī 4 un 7. Es neatceros, bet ir 31. oktobrī mums burām, D-grupa burām, ir 2 forši lieli koncerti, kuru es ļoti tevi gaidu tur, būs ļoti fantastisks. Patīkam emociju pilns koncerts, kurš tev noteikti patiks. Līdz ar to, es tevi ļoti tur tevi gaidu. Tiekamies. But for now, man noteikti jau mamma raksta, ka viņai jābrauc pakaļ. Aizšausim viņai pakaļ, jo ir 45. Aizbrauks viņai pakaļ, aizvedīsim viņu mājās. Tad atreiz šausim pakaļ kādai kafijai, jo es vēl neesmu īsti šodien dzērs nekādu kafiju. Man ļoti gribas kādu kofeīnu. Tad arī brauksim uz to Rīgu. Nebrauc nekur prom, pagaidi man. Taisa tāda trobla, kad būtu kāda korona. Jo, Heidi, kur esiet? Visu laiku puķis, tik daudz. Pasaki visiem čau. Čau. To visu mašīnā jau. Būs smaržīga mana mašīna. Jā, brauc laikam prātīgi. Es visu neaizlidot. Bet, no offense, pirmais, ka tu iesi skolā un no dažurāna jautā, kuda? Un tā ir krievu valoda, bet tu esi skolā un tu esi Latvijā. Tas ir kinda f***s, to be honest. Jo, zini kā, nu skola ir skola, tā kā. Tā kā esi Latvijā un vajadzētu latviski runāt visiem, tā kā, nu ne? Ne? Tā nav krievu stunda. Kuda? Kuda? Eju apzakt tavu skolu. Kuda? Dos vidānīr. Mamma, kur nozada. Viņiem pateicis, lai viņi pasaka šitais te. Tā ir dežurantai, kas apzaga skolu. Jūs izgājat ar otru pusi. Viņa neredzēja, kas izgāja. Ha-ha-ha-ha-ha-ha. Joku, Pēteris, esi. Kudā? Kudā? Uz kurieni? Kudā? Kudā? Šis man tagad būs mīmes uz dzīvi, man tāds ejot. Kamēr es atcerēšos. Ies skolā. Pirmais, ko tev jautā. Kudā? Labi, es beigšu. The myth. The one and only. The legend, yo!
Es zinu, ka tu uztaisīsi, man nenormāli forši. Garšīgi kafiju. Vajag. Kaut kādu siltu, es nezinu. Pasaki man kaut ko labu un es to arī dzeršu. Kafija grib tieši? Jā, es jūtu kafiju siltu, es esmu pirms brodas kaut kur. Brodas pieni. Yes, man! Izdzersim vienu kafiju un tad arī laidīsim uz Rīgu. Aizvedīsim mammu uz turieni un tad jau atpakaļ brauksim uz. Visticamāk tālāk tur uz Ķekavu ar brāli un tādēļ. Bet tas būs jau nākamajā vlogā. Kā tev šodien? Labi, mierīgi ļoti. Esmu maz cilvēku. Čilo? Nu jā, piektdiena zingā pa mierīgu. Čipu, jā. Tā nosacīta. Diezgan maksimāli mierīgi šodien. Is this for me? Ooh, sirsti joga, Dievs, so cute, paldies! Ir iztaisa sirsti. I mean, it's so good. Tu mani nepārsteidzi, bet tu pārsteidzi. Nenormāli, paldies. 10 out of 10. 11 out of 7. Vienkārši, perfektā, nu vēl beļissimo. Labi, paldies tev, vesēs. Doi. Tiekās tev pēc tam kaut kad. Tā kā jā, es laižu tālāk. Jālaižu tālāk uz Rīgu, jāpaķer mammu, jāizdara lietas tur, jāparaksa datumi tur, bla. Un jā, es īstenībā jau kavēju, labi jāskan. Paldies vēlreiz par kafiju, man, tu biji ļoti garšīgi. Thank you! Davai, paiekaļi, davai! Ko tu man dosi? O, naudu, opaga, Američina! Ļup. Zarātāk, jābrauc. Davai. Tā, mamma aizgāja izdarīt visas dzielas, čuka. Un mēs pa to laiku mazliet pagaidīsim, pasēdēsim, paklausīsimies mūziku, pačilosimies, pastīsimies, kas ir telefonā, blablabla. Un brauksim apakaļ ātri uz māju. Tad arī taisīsim šo vlogu, jo tieši precīzi pēc 50 minūtēm jātiekas gan jau kā brāli plus mīnus un jāfilmē kaut kāds vēl viens video. Bet man īsti vēl nav šis video satiksīts priekš šodien ir 7, tā kā tas būs diezgan interesanti, teiksim tā. Klausies, un šodien ir piektdiena. Ah, ko tu? Tā, nu es teikšu pašlaik visiem jums čau, jo man jau jāsāk taisīt jau otrs vlogs, plus vēl man jāuztais vēl šis, tā kā ceru, ka esi pavadījis šo piekdienu fantastiski un joprojām vēl pavadīsi. Vīkends priekšā, tā kā jautrī vēl priekšā un. Jā, Māli, tieši tā. Es noteikti zinu, ka tev vajadzētu piespiest to abonēšanas pogu, plus vēl jāpiespiež to patīk pogu, tas vienkārši būtu ideāli. Un tad jau tiksimies nākamajā reizē. Čuriu!